Vakara sporta stunda ar sporta žurnālistiem Anatoliju Kreipānu un Edgaru Barbavu. Radio SVH ēterā ik pirmdienu 2019. Būtiskākie Latvijas un pasaules sporta notikumi, aizkulises, prognozes un rezultāti vienu vietu. Klausies Vakara sporta stundu Radio SVH un skaties LMT vietelevīzijā. Raidījumu Vakara sporta stunda finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem. Esi sveicināts vakara sporta stundā. Anatolijs Kreipāns un Edgars Barbaks kopā ar jums. Un mēs sākam reizē ar Latvijas vīriešu basketbolu izlasi šo raidījumu. Tā, nu šoreiz sanāk. Viņi tur ies... Nu, mums nedaudz vieglāk mums nav jāiet jāspēlē. Mēs varam gudri spriedelēt šeit sežot... Pirmo puslaiku šeit skatīties jā. Siltumā. Jā. Viņiem gan arī silta arēnā Rīga. Bet vairāk kā pirmo, jā, tad Latvija-Slovākija tu daļ spēlē. Nu, protams, Slovākija nav varbūt no tām top komandām, bet tur ir daži ļoti labi spēlētāji. Tur ir nu, basketbola aprindājs ļoti pazīstams kādreiz spēlētājs. Tagad treneris Oļegs Meļešķenko spēlētājs, kurš arī PSRS izlasē spēlē arī ar Vētru arī ar Miglnieku kopā un tur Belastiennis Soks un tā pauze 66. 67. Dzimšanas gadi un nedaudz vecāki, kas bija spēlētāji un arī, protams, arī spēcīgākajās tā laika PSRS un pēc tam Krievijas komandās. Tā kā, nu, es ar tāds, ko biju pārsteigts, ka viņš pasaules vicečempions, starp citu, 90. Gadā. Tā kā, vada šo komandu, bet nedrīkst nenovērtēt Slovākus, ko arī treneris Banki teica pirms spēles, gan vakar, gan aizvakar. Tā kā, nu... Nu, domāju, ka šādai problēmai tiešām nevajadzētu būt. Mēs esam gan Cerēsim. Jau apdedzinājušies, kādreiz varbūt tiešām līdz galam nenovērtējot pretinieku, un te pie jauna trenera man šķiet, ka parasti tādas lietas, kā teikt, viņš pirmajās spēlēs pilnīgi noteikti nepieļauj. Mēs arī esam atklājuši jau rezultātu 2-0. Andrejs Gražulis pirmos punktus guvis Latvijas izlasēji. Nu jā, atgādināsim, ka 100-101 mēs zaudējam. Es nezinu, vai neesmu meklējis statistikā, vai Latvijas izlasēji ir bijis kāds spēks. Tāds rezultāts? Kad mēs gūstam 100 punktus, bet neuzvaram. Tur ir jāpameklē, pat tiešām es tagad ne... neteikšu ne jā, ne nē. Tad vajag, nezinu, jums oficiālās spēlēs, nevis kaut kādās pārbaudes vai draudzības spēlēs, tā sauktējās. Jā, protams, ka jā, mēs sekosim basketbolam, bet, nu, protams, mēs pārunāsim arī to, kas nu mums pagājušajā nedēļā noticis. Notikumi ir ļoti daudz, un pirmkārt, protams, tie visi saistās ar ziemas sporta veidiem, jo pilnās parārīt, nu, jau visos sporta veidos pasaules kausa izcīņa, nu, aizvedošanā tādas vienkārši nav. Tur ir tāds Grand Prix sērija, nu, tur ir nedaudz cita specifika, citas sacensības, un tomēr kopumā mūsu sportistiem ļoti sekmīga nedēļas nogale bija. Par to mēs, protams, parunāsim. Nu, daži varbūt sniegumi, daži un dažu sniegumi varbūt aizvedītāja nedēļa arī nebija tik sekmīgi, bet nu, tā jau nekad nebūs, ka būs tikai panākumi tikai uzvaras, būs arī neveiksmes, galā tā ir neatņemama arī sporta sastāvdaļa. Bet vienu notikumu, protams, ka mēs jā. Izcelsim arī šodien. Izcelsim, jā. Nedēļas notikums! Par tādu mēs izvēlējāmies brāļu Jura un Andra Šicu uzvaru pasaules kausa posmā Sočos. Lielisks sezonas sākums, trešā vieta pirmajā posmā un arī tagad uzreiz otrajā posmā Sočos uzvara. Līderpozīcija kofērtējumā divnieku konkurencē un esam sazvanījuši šķiet Juri sazvanījām. Jā, labvakar! Labvakar! Hello! Nu, Andrs arī dzird. Jā, abi, ļoti labi. Nu, abi vienās kamanās un abiem jārunā pareizi. Galā. Vispirms apsveicam ar lielisko sezonas sākumu un ar uzvaru Soču trasē. Nu, jums tur kopumā tās sacensības laikam ne bez piedzīvojumiem. Paldies, Mūnes. Paldies, jā, pa uzvaru šito, kas notika Sočos un arī olimpiskajā trasē jau ieskicējās rezultāti un vairāk mazāk esam apmierināti arī pirmo pasaules kausa posmu, tā kā ir pie kā strādāt un varam gatavoties
tālāk nākošanā sanāciju? Jums ir bijis tāds sākums. Nu, tas, ka uzvarēja otrajā posmā, man liekas, nav bijis. Nu, līdz šim ne. Līdz šim nav tā bijis, jā. Nu, parasti saka, ka tā olimpiskā sezona tur jau vairs neviens, kā saka, paslēps nespēlē jau no paša sezonas sākuma eksperimentiem neļaujās, vai nav mazliet dīvaini sajūta šobrīd esot kofērtējumu pirmajā vietā? Es vairāk teikšu, ka patīkam sajūta ir... dīvains neizslēdz patīkam. Poršā sajūta ir tā, ka darītie darbi nes augļus un nav velti vasarā. Ieguldīts gan fiziskajā, gan tehniskajā ziņā, gan mentālajā, un tas priecēja, ka varbūt varam būt jau uz tādu labu viļņu jau sezonas sākumu. Nu, vienā no mūsu sarunām, viens no jums, principā abi, teicāt, nu, jums tā ļoti labi būtu tajā Itālijā pabeigt karjeru, es domāju, vēl nākamās olimpiskās spēles. Nu, spriežot pēc šīs sezonas sākuma, jums pagaidām neprātā nenāk domas par karjeras beigšanu. Jā, tas, nu, teik, mūsu tā doma ir iet solī pa solītim, tas galvenais mērķis šo sezonu ir skaidrs, bet līdz tam vēl ir 7 vai 8 pakāpieni, un tā kā ir jāizdara savas darbiņš un pakāpenis, ka mēs ejam solīt uz priekšu, un, protams, ir daudz ko pie kā vēl piestrādāt un ko darīt, lai tas rezultāts būtu apmierinoši mums un lai varētu iepriecināt arī skatītājus pie televizora ekrāniem. Tā nebija pirmā reize, kad jūs braucāt olimpiskajā trasē, nu šo sezonu pirmā, kādas vispār izsajūtas par šo garo trasu braucot, jūs toreiz teicāt, ka tik gara nekad nav bijis, nu labi, St. Morica laikam ir garāka sanāk, no visām, kuri braukts. Mums laikam olimpiskā trasa šī tomēr sanāk garākā pēc metriem, jo mums tā starta vieta St. Moricā ir daudz zemāk kā vīriešiem. Tā kopējā laika izteiksmē un kilometru ziņā garākā būs jaunā olimpiskā trasa, kas ir Pekinā. Jā, un tā kā mums šī jau bija otrā pieredze jau ierodoties Ķīnā, tad, protams, nebija tā, ka viss gluži bija tieši tā kā pirmajā reizē, tas ledus bija daudz biedzāks, tās trases profili bija savādāk un bija jāpievērš uzmanību vairāk, lai varbūt tās atcerētos un atrastās jaunās līnijas, lai varētu droši un skaisti nobraukt līdz finišam. Vai tas nozīmē, ka uz olimpiskajām sacensībām atkal varētu būt, nu, vismaz nianšu līmenī kaut kas citādāk? Jā, mēs jau smējamies, ka droši vien, ka viņi būs atkal savādāk, jo trasa tiek gatavota katru dienu, tiek vairākas reizes lietas ledus, un līdz ar to viņam nespeciāli izveidojās savādāks tas profils, un trasa strādnieki jau mēģina viņu pieskrāpēt atbilstoši sportistiem, bet te būs diezgan liela tā pauze līdz nākamajām sacensībām. Domāju, ka tur trenēsies vietējie sportisti, Ķīnas sportisti, un šis tas droši vien būs savādāk, un cerams, ka spēsim ātri adaptēties, jo mums jau būs divu profilu pieredze, un cerams, ka tas mums palīdzēs. Nu, šīs nedēļas nogala atkal turpat Soči, atkal posms, nu... Konkurenti nesnauž. Jā, protams, visi darīs maksimālo, lai uzlabotu savus rezultātus, un arī mēs jau brāli esam nolēmuši, ka mums treniņos noteikti jau gribās jau izmēģināt citas ragavas detaļas, ragus, un pamēģināt, varbūt tās kaut kas ir vēl labāks kā līdz šim, un nebūs tā, ka mēs tikai brauksim to pašu, kas ir bijis, bet centīsimies tā badās jau ar domu uz februāri meklēt vēl risinājums, lai būtu vēl ātrāk kā līdz šim. Labi, paldies Andri, paldies Jūri, lai veiksmīgi arī šī nedēļas nogale Soči trasē. Paldies, veiksmi noderēs. Tā, paldies jums, jā, brāļi Juris un Andris, šis mūsu olimpiskie medaļnieki, nu, viņiem visi ir medaļas, jā, un patīkam, ka olimpiskā sezona sāks tik labi, bet patīkam... Vakar sports mums nedēļas notikums jā, arī. Jā, bet patīkam arī par visiem citiem, galā, aparjodai otrā vieta, jā, nu, Kendija lieliski nobrauca, tīpaši otro braucienu un tīrumu otro braucienu, pēc pirmā 14. pēc otrā summa 4. Stafetē mēs trešie, un arī Kristēram aparjodam piektā vieta, ļoti augsta vieta, un, protams, tie laika apstākļi mainījās, bet, nu, ar to jārēķinās
šajās sacensībās, bobslejā, skeletonā un kamanīs sportā, nu, tur neko nevar darīt. Kādam var arī nepaveikties. Protams, un tā trases tīrīšana, nu, pirms kāda viņa ir iztīrīta, pirms kāda nav, liekas, nu, ko tad tur daudz var notīrīt, bet tajā brīdī, kad tu cīnies sevišķi kā kamaniņu sportā par sekundes tūkstošdaļām, pat ne simtdaļām, par tūkstošdaļām, nu tad es pieļauju, ka katrai niansē ir nozīme. Protams, un tur lielākā daļa to nianšu ar aci nemaz nav saskatāms, liekas ideāli nobraukts, bet ha, kā tā? Zaudēts. Dažas simtdaļas, bet tomēr zaudēts. Jā, nevelti bobslejā vai skeletonā, protams, tās tūkstošdaļas jau skaitās un apaļojās attiecīgi tās simtdaļas uz vienu vai otru pusi, bet kamaniņu sportā tieši tāpēc, ka tie rezultāti ir tik blīvi, arī tūkstošdaļas tiek ņemts vērā un nereti tas arī izšķir vietu sadalību. Nevienu citu sporta veidu nevar nosaukt tagad uzreiz tā uz sitienu. Jā, pat 100 meču sprintā pat netiek rakstīts. Tūkstoši daļas skatās, tad ja fotofiniši jāpēta, bet tiešām nevar nosaukt nevienu citu sportu. Nu ko, nu lai mums ejam tikpat labi nedēļas nogala, un tad mēs nākam pirmdien, mums būs iemesls, mēs tad mēģināsim sazvanīt Mārtiņu Rubeni, izlases treneri mūsu. Turīnas olimpisko spēļu medaļnieku. Jā. Ziemas tematiku mēs vēl turpināsim, kas basketbolā man paklausīja acu nav. 11 pret 5 Latvijas izlases vadībā. Mums tagad maz pauze ar mūziku un pēc tam par basketbolu arī paturpināsim. Pēc tam par basketbolu paturpināsim un pēc tam par ziemas sportiem. Vakara sporta stunda ar sporta žurnālistiem Anatoliju Kreipānu un Edgaru Barba. Radio SVH ēterā ik pirmdienu 2019. Būtiskākie Latvijas un pasaules sporta notikumi, aizkulises, prognozes un rezultāti vienu vietu. Sadarbībā ar LMT Viettelevīziju. Raidījumu Vakara sporta stunda finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem. Pirmā ceturtdaļa noslēgusies šobrīd Latvijas un Slovākijas spēlē. Mums 18 pret 11, bija arī 16 pret 5, no Latvijas izlases ir neapstrīdama favorīta šajā pārī, un to vismaz pirmajā ceturtdaļā mums arī pierāda. Bet parunāsim par pirmo spēli, kur sāpīgs zaudējums skaistā spēlē ar 100 pret 101 pret Serbiju, un esam sazvanījuši basketbola žurnālistu Andreju Siliņu. Sveiks, Andrej! Labvakar! Nu, ko tu var teikt par pirmo spēli? Pārāk jau tā klišejas, ka tas izklausās skaists zaudējums. Kā var gūt 100 punktus un zaudēt? Jā, patiešām tādas versijas mēs arī esam dzirdējuši, tādas jautājumas. Jā, nu tieši tā, tas, ko tajās klišejās arī jārunā, nu žēl, tas ir tas viens vārds. Jo tiešām spēle jau nebija slikta, un tas basketbols, ko mēs rādījām, nebija slikts, un rādam arī tagad, tā kā tiešām žēl, nu, aizgāja tā spēle tādā uzbrukumu gultnē, bet aizgāja abām komandām, nu, es nedomāju, ka tur varēja kaut ko mainīt vai laust, nu, redzam, ka šodien spēlē atkal ir tieši otrādāk, tie pirmie metieni nekrit iekšā arī brīvē, ļoti daudz brīvē, ja. Tad, nu, pirmajā spēlē bija tieši otrādāk, ka arī tādi, varbūt grūtāk metieni gan vienai, gan otrai komandai krīta daudz labāk, un tā spēle tā ievirzījās tādā uzbrukuma gultnē. Nu, goldais teica Warriors manierē, kur ir laikam līdz šodienai visās spēlēs vismaz 100 punktus ir NBA iemetuši. Bet Serbiem jau ir Jacks no Golden State, Smile Lagic, kurš spēlēja tur 2 gadus, nenostiprinājās tagad atpakaļ Partizanā, bet viņš tur pietiekami labi arī jūtās šādā atlētiskā basketbolā. Par pirmo spēli, nu, izskatās, ka beidzot tādu savas lomas ir, man šķiet, tā līdz galam sapratuši tie spēlētāji, kas varbūt līdz šim mums, nu, pamats sastāvā tik daudz nemaz nav spēlējuši. Es te domāju Lomažu, Zoriku, Gražuli. Jā, es gribētu nu, par Lomažu tāds, droši vien, vismazākais pārsteigums, zinot, jā, nu, protams, un arī, protams. Un arī to, kā viņš spēlē, nu, būtībā viņš šobrīd dara visu iespējamo savā klubu karjerā, lai viņš atkal nonāktu kādu dienu Eirolīgā. Es diezgan nešaubīgi domāju, nu, protams, tur daudz dažādiem faktoriem jāsakrīt, kā vienmēr apstākļiem jābūt, bet, nu, viņš šobrīd arī klubā savā performē, gribētu teikt, rādu sniegumu tādu, kādu viņš noteikti jūs interesants atkal arī
arī augstākā līmeņa. Bet labākā spēle viņam izlasē šī, nu, viennozīmīga, es domāju. Jā, pēc... protams. Nu, līdz šim, jā, es ceru, ka līdz šim varbūt vēl kāds būs. Nē, bet man ļoti patīk tas, ka Lomašs nāk no soliņa. Es vienmēr esmu atbalstījis šādu piegājienu jebkuram. Man patīk, ka bankī to izmanto, ka tā, tev no soliņa nāk tāds ļoti jaudīgs džes, kurš var ienest enerģiju un būtībā punktu mašīnas. Nu, man ļoti simpatizē šāds piegājiens, ka tev, jo bieži vien jau no soliņa, nu, tu salaidi visus tos tev labākos piesus pamatā, un tad tev pēc tam no soliņa vairs nav tās enerģijas, kas nāk augšā. Bet Rihards ir spējīgs arī no soliņa sākot spēli, tik un tā tu enerģiju, nu, vienmēr uzturēt augstā līmenī. Un tas ir ļoti svarīgi, īpaši šādā bankī basketbolā, kur bumba ir jākustās daudz. Bet kopumā es gribētu teikt, ka tas basketbols ir skatāms, jo bumba kustās. Ja mums pie tiem iepriekšiem treneriem bija tā, ka bieži vien bija 1, 2, 3 piespēles uzbrukumā un viss beidzās ar tā saucamo pick and roll, bija divi vīri sadarbība, blociņš ieraušanās. Tad tagad tā bumba kustās daudz vairāk un ir pa 7, 6, 7, 8 piespēlēm. Centriem mēs spēlējam, mums ir Klaus Čavars, kuram ir izcila piespēle priekš centra spēlētāja, un viņš sevi ir atradis pavisam citā. Nu, šobrīd redzam, cik liela ir treneru loma būtībā spēlētājiem, ja Čavars, kur iepriekš bija tāds, nu, uz robežas izlasē, tad šobrīd viņš ir pamatus savu centrus, un es teicu, ka šajā basketbolā ļoti atbilstoši. Tas attaisno Mārtiņa Meijera neizsaukšana, teiksim, tā uz izlasi. Mārtiņam, es domāju, būtu grūti atrast minūtes šajā, virknējumā, ja mēs pieņemam, nu, varbūt, tad Andžejs to pirmo spēli nenospēlēja tik labi, kā mēs droši vien fāni būtu gaidījuši, bet tas arī, protams, ir saprotams, bet nu, ja mēs tādā ilgtermiņā skatāmies, skaidrs, ka nu, ar Andžu, Mārtiņš ir nospēlējis 10 gadus izlasē un kļuvis par tādu izlases simbolu, bet, nu, droši vien, kā Andžejs ir tās, ar ko mēs saistām nākamos 5 gadus vismaz izlasē. Es tā ceru. Un tādā bankī basketbolā Klāvam Čavaram ir daudz labāka, viņš ir daudz labāks piespēlētājs, viņš redz piespēli, ko Mārtiņš ir labs finišētājs, viņš ir tas, kurš var noslēgt uzbrukumu, bet te varbūt tas nav tas pats būtiskākais, jo mums ir izcili finišētāji ārējā līnijā. Un pirmā, es domāju, ka Zoriks, Lomašs, Dairis arī pirmajā spēlē to nodemonstrē lieliski. Jā, nu, Lomašs te šobrīd arī jau saķēries ir ar pretiniekiem nedaudz par to, ka uzskatīja. Kas pārsteigums. Es teiktu tādu Jāņa Blūma reinkarnāciju nedaudz. Nu, viņam raksturs pietiek, jā. Un kā tev liekas, noslēdzot, cik daudz tiešām šajā ir bankī nopelns? Man liekas, ļoti... Ja tas tiešām ir viņa darbs uztaisīt šādu komandu tik skatāmu tik īsā laikā, kas viņam šoreiz tika dots, jo te jau daudz spēlētāji ir, kas viņam nebija viņa rīcībā šajā priekškvalifikācijas turnīrā. Nu, rezultāts, kā skatītājiem skatīties, fantastiski. Jā, bet es domāju, ka zini, beigās jau pēc 10 vai pat 5 gadiem nu, neviens jau neatcerēsies to, cik smukā spēlē mēs kaut ko zaudējām. Atcerēties to, mēs vinējām vai zaudējām. Un mēs varam sev mierināt ar tur domām par tur 17. Gada 40. Finālu par Sloveniju. Mēs zaudējām finālā pirms fināla nākamajiem čempioniem, blā, blā, blā. Bet, nu, ja godīgi, tad savsais atlikums ir tāds, ka mēs zaudējām un Slovenija vinēja un kļūpa čempionu. Un tāpat tās arī šajā pirmajā spēlē par Serbiju. Nu, es nezinu, cik ļoti būtiski būs tas, ka mēs spēlējām skaistu basketbolu, bet savsējas atlikums ir tāds, ka Serbiem tas pirmās kārtas bija viena uzvara un mums bija nulla uzvaras. Tā kā es ļoti ceru, ka tas skaistais basketbols tiešām arī nu, rezultēsies uzvarās. Tas būtu ļoti, ļoti svarīgi, jo ir priekšnoteikumi visam tam, bet mums ir nu, jāpārkāpt vienmēr beidzot. Jālauž tas lāsts, ja, kā tu daudz saka. Nu, tas ir pēc jāuzvar, šīte... tas galosnes jāsāk uzvarēt. Pēc šīta loga ne mēs un ne serbi būsim mūsu grupas līderi. Jā, mēs, nu, serbi rekur ar paklup. Tā kā te jau visi serbiem jau tas nav arī nekāds pārsteigums. Viņi arī iepriekšējā kvalifikācijā Šveicē zaudēja tādai basketbola lielosti. Tā kā es domāju, ka te jau būs neviens vien pārsteigums. Es ceru, ka mazāk pārsteigumi ir Latvijas izlases, bet nu, varbūt mēs varam sagādāt kādu pārsteigumu pret serbiem otrajā, jo skaidrs, ka uz papīri jau serbi paliek serbi un arī
šajā pirmajā spēlē ceturtdien Serbija bija nu, tomēr diezgan izteikti favorīti uz papīru. Paldies! Nu tad turam īkšķis par Latviju šajā spēlē un te jau Anatolijs jau šausminās daži metieni no apakšu nomest garām. Nu tad trīs pēc kārtas uzbrukuma nekādi. Bet plus 5 ar visu to un Luka Banki mēģina spēlētāju maiņu izdarīt. Jūs runājat par skaistu basketbolu, pagaidām es tādu neredzu, vismaz šajā spēlē. Paldies. Bet tas arī, tas jau arī droši vien ir nu, gaidāms droši vien. Mēs jau tajās spēlēs vasarā arī nu, it kā spēlējām, bija tie aizmēķini tam, lai mēs spēlētu smuki un tā, bet mēs mocījāmies, jo tas favorīts status, zin kā, Latvijā jau vienmēr ir sagādājis problēmas. Tas traucē ne tikai Jā, tas traucē ne tikai Latvijas izlasē, tas traucē praktiski visām komandām, vairāk vai mazāk tieši tā. Paldies, Andrej. Atgādināsim, ka trīs komandas no četrām tiek tālāk. Un, ņem tie... līdzi, ja ir ko paņemt, spēlēs nu, par tam pārējām. Jebkurā gadījumā uzvars vai zaudējums ņem līdzi ar šīm divām komandām, kas apvienojās tātad ar un nāk pēc tam pret grupu, grupu, kur būs Turcija un Grieķija no lielvalstīm. Jā, un tad tur atkal sanāk katram ar katru pa divām reizēm. Nu, respektīvi, tur ar tām trim komandām pa divām reizēm jāspēlē. Respektīvi, vēl seši spēles būs, jā. Jā, bet tur jau var nāks komandas ar uzvarām. Jā, protams. Pūrā. Tā kā ir svarīgi paņemt nu, pāris uzvaras līdz. Pāris uzvaras ļoti nedarēt. Jā, nu aiziet bez uzvarām ir diezgan bezcerīgs gadījums. Un tad tev tur jāvinē gandrīz vai 5 no 6, lai tu tiktu ārā. Nu labi, no 4 no 6. Nu, protams, tagad nerēķināsim to, kas nav jārēķina. Sākumā šī tikai otrā spēle un pagaidām mēs, nu, atklāt sakot, vairāk mokamies nekā spēlējam. Jā, 500 skatītāji arī šodien arēnā Rīga. Maksimālā ietilpība jā, 10,000 arēnā, bet smieklīgākais jau nav tas, ka 500, bet smieklīgākais tas, ka viņi principā vienā sektorā visi sēd. Nu, divos, jā. Divos, jā. Tagad man ir tāds stulps jautājums droši vien. Kas ir drošāk? Izsēdināt 2,000 pa visu arēnu vai sasēdināt 500 cilvēkus divās sektoros? Jautājums bez atbildes. Tas bija retorisks jautājums, kā es saprotu. Jā, šī būs pēdējā spēle šajā te gadā Latvijas izlasē. Nākamais izlases sloks februārī. Tad arī spēlēsim ar Beļģiju no savas grupas, ar kuru vēl neesam. Ar līderi? Jā, divās spēlēs divas uzvaras. Gan mūsu šīvakar pretinieku uzvarēti, gan arī nu, negaidīti uzvarēt arī... Neteiksim tā, ka tas būtu tāds sensācija super pārsteigums. Tā nav, jā, sensācija. Bet tomēr. Beļģi nebija favorīti pirms šīs spēles izteikti. Andrejs pateica, lai kādā sastāvā būtu Serbija, tā ir Serbija. Tieši tā. Nu, gaidīsim un sekosim šīs spēles rezultātam arī līdz šodien. Mums pauzīte un tad atgriežamies ziemas sporta veidos. Vakara sporta stunda ar sporta žurnālistiem Anatoliju Kreipānu un Edgaru Barbavu. Radio SVH ēterā ik pirmdienu 2019. Būtiskākie Latvijas un pasaules sporta notikumi, aizkulises, prognozes un rezultāti vienu vietu. Sadarbībā ar LMT Viettelevīziju. Raidījumu Vakara sporta stunda finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem. Solījām par ziemas sportiem. Jā, tieši tā, biatlonā sākusies sezona par savas kausa. Es viņas pirmais posms, Estersundē aizvadīts. Nu, es teiktu, neprognozējamākais ziemas sporta veids. Pilnīgi noteikti, un tieši tāpēc aizraujošākais un interesantākais un ar visu lielāko auditoriju. Nu, žēl, ka pagaidām nu, Estersundē gan tur bija. Skatītāji, 5000 drīkstēja būt, bet un arī šonadēļ droši vien būs. Labi, ko nu mēs par skatītājiem? Tur nejauši cilvēki pirmajā triniekā nebija, bet mums jau vairāk interesē, protams, labākā Latvijas biatlonista, pirmkārt tieši viņa, Baiba Bendika. Esam viņu arī sazvanījuši. Labvakar, Baiba. Labvakar. Es pat nezinu. Mums jau liekas, ka labs sezonas sākums. Kā tev pašai liekas? Ir tīpaši attiecībā uz sprintu. 14. Jā, vieta, laba šaušana. Jā, pavisam noteikti. Pirmkārt jau prieks iesākt ar vienu nulīti un abi starti punktos, tā ka līdz šim labākais sezonas sākums, kāds man bijis. Nu, bija man tāds aizdomas, bet es neriskēju to tā apgalvot, ka labākais sākums, kāds ir bijis līdz šim.
Ko tas nozīmē? Tā bija arī vienreiz, jā, kad bija piektā vieta, bet tad, tad jā, man liekas, cits gongs varbūt nebija tik labs. Mm-hmm. Tas ir rezultāts tam vasarā ieliktajam darbam? Nu, jā, protams, arī. Bet, nu, tas jau nāk arī ne tikai šis gads, un arī nu, jau... tās visi iepriekšējie gadi. Nu, man jau liekas, ka tas tā pa gadiem noslāņojas viens slānītis, tiek uzaudzēts otrs, trešais, un tāpēc tas solīti pa solītim iet uz augšu. Jā, tas tāds, jā, vairāk gadu pakāpenisks, pakāpenisks darbs labi saplānots ar visām nometnēm, un, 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 un visu pārējo tā, ka jā, tas gadu pēc gada krājās bonusiņā. Gaunais, lai iet tas ceļš augšupis laiku. Bet jūs, cik man zināms, nu, salīdzinoši neilgi pirms, pirms pirmā posma, kas saka, nolaidāties zemāk no tāda augstuma nedaudz no, no, no kalniem, vai, vai jau, jau, jau ir, kas saka, tā forma atnākusi, vai nu, tomēr tur jāpaiet laikam kaut kādam? Nu, tagad es biju tikai uz 10 dienām, un tas bija vairāk tāds, lai atsvaidzinātu tos kalnus, varbūt priekš tādas pilnas kalnu nomedzes vajag 24 dienas, kad ir, jā, nu, tādu pilnu efektu, jūs, bet tā kā es biju jau iepriekš garo posmu kalnos, tad jā, šis bija vairāk, lai atsveicinātu, bet, bet pagaidām ir nedaudz tāda sajūta, kad, ka jā, ka varbūt vēl ir jā, jāieskrienās nedaudz, un tā forma noteikti, domāju, ka ar katru startu nedaudz, nedaudz kāps. Nu, cerēsim, ka tā arī būs, to mēs tev arī novēlam jau šonedēļ. Nu, pirmkārt, sprints ceturtdien, un pēc tam no augstas vietas uzsākt arī pirmo šīs sezonas iedzīšanu. Jā, tas būtu opcionāri. Cerams, ka izdosies. Skatīsimies un vēlēsim labu, lai izdodas. Paldies tam. Nu, Anatolijs pilnīgi noteikti skatīsies. Viņš ar Gunaru Rupenieku arī šo sezonu ir mūsu jā, man... acis un ausis biatlonā. Un... Jā, mums šonadēļ šo sezonu krietni biežāk arī Daumats Lūsa palīdzēs. Šīs nedēļas nogalē viņš būs man pārinieks. Un, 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 protams, ka sezonas gaitā mēģināsim iespēju robežās, jo nav jau viņi nedzīvo Rīgā un, teiksim, vai Noļiegu Maļuhinu vai Jēkabu nākumu paaicināt, jo, cik es zinu, no, no skatītājiem tad ļoti patīk viņu stāstījumi. Nu, viņi, nu, Daumats Lūs, protams, nav nekāda vaina, bet, nu, šie vīri sāk kādreiz kaut ko interesanti atcerēties no savām gaitām, kādā kontekstā, kas ir tajā laikā noticis tas. Tomēr, tomēr, jā. Tā kā tā, nu, puišiem mums tur, jā, protams, tie rezultāti, nu, tādi, kādi viņi ir, un, nu, te Edgars Misa sāka trenēties tagad pie Ilmāru Briču, bet, nu, tas nozīmē, ka tu esi patrenējies pāris mēnešus vai nedaudz vairāk, nu, tad tikai nezinu, kas notiks. Nu, nē, nu, mēs jau runājām tur slānīti pa slānītim, un tādā sporta veidā kā biatlonā, nu, ne tikai biatlonā, nu, nekas uzreiz nenotiek, tīpaši, ja tu kaut ko vēl pamaini. Nu, baibas piemērs šeit arī pietiekami spilgts, nu, paņēms, nu, to pašu Andreju Rastargujevu, jā, cik gadus viņš gāja, kamēr aizgāja. Bet tomēr kāda bija tā paši... dinamika no paša pat sākuma? Nu... nu, tā dinamika bija cita, jā. Kāds teiks, o, jā, bet rekā Maļuhins, rekā Brīcis, rekā nākums. Nu, nekas uzreiz arī tad nenotika. Viņi bija izgājuši vēl PSRS skolu, viņi bija... junior izlasēs, viņi bija sporta biedrību izlasēs, viņi tur strādāja tādā režīmā, kādā es pieļauju daudzi mūsdienu jaunieši pat nezin, kas tas ir strādāt tādā režīmā, jā, un juniori. Tā kā, nu, nekas uzreiz nenotiek, ne no kā nekas nerodas, tā kā būsim mazliet pacītīgi, nu, protams, ka tie, tie, tie gan, gan Slotiņš, gan Patrīks, viņi vairs nav sen nekādi jaunieši, tā kā, nu, es nezinu, vai, vai tā drīkst teikt, ka, ka no viņiem diezvēt ar kaut kādu lielu, lielu, ļoti lielu progresu, nu, būtu naivi gaidīt, bet, nu, gribētos, lai tomēr tuvāk tai iedzīšanai kaut vai viņi tiek. Nu, Edgars, viņš krietni jaunāks. Nu, Edgaram, man liekas, pagājušā bija pirmā, jau šī pirmā sezona pēc junioru vecuma, viņam 22, man liekas, tikai tā kā... Tur vēl... Tur vēl... Bet katrā ziņā jūtu, ka tā, nu, intriga bet, nu, tie par... Lielie, bet tie lielie, protams, tur bija aizraujoši, tur būs interesanti. Un, un katrs nākamais, pat ne posms, katra nākamā distance, nu, slēp sevī kādu lielāku vai mazāku pārsteigumu.
Bet nu šogad šķiet vēl vairāk kā cits gads skatīsimies sieviešu biatlonu tieši. Protams, jā. Tur mums būsim objektīvi ir daudz lielāks izredzes uz jā, labu vietu. Protams, sakosim, ka, lai neņem ļaunā puiša un varbūt citas meitenes, mums tomēr arī pavisam jauna biatloniste, jā, Sanita tikai 20 gadi, jā, tā kā Sanita Buliņas domāju, jā, tā kā. Nu ko, vai mēs turpinām ar... Jā, mēs, es domāju, varētu turpināt, jo mēs... Pagājušās nedēļas nogales labākais otrais brauciens, kāds jā, ir bijis. Jā, tas ir bobslēja četrinieks. Nu, brāļiem dukuriem skeletonā tā kaut kā šoreiz nevisai gāja tajā trasē. Īgalsā, nu, redzēsim, tagad būs Altenberga šonedēļ. Katrā ziņā... Pēc tādu sākumu pirmajā posmā notika tagad atkal, nu redz, tagad atkal sanāca tikai, jā. Bet, nu, paskatīsimies, kas būs tā, bet toties bobsleisti patiešām, ja kāds jau var būt, sāka vīpsnāt un teikt, nu jā, redz, ko tā nu šogad jau nekā nebūs. Nu, tā nu gluži nav. Četrnieks to pierādīja, mēs esam ierakstījuši sarunu ar Sandi Prūser būs bobslēstu treneri, jo viņiem tieši tagad Altenbergā notiek komandas pārstāvis sapulcis, tā kā pašreiz viņš nevar runāt ar mums. Laikam jau šo pirmdien trenerim Sandim Prūsim noskaņojums ir daudz labāks nekā bija pirms nedēļas. Nu, jā. Kaut nedaudz labāks. Ja. Nē, stipri labāks. Protams, ir jau visādi problēmas, ir un paliek, bet vismaz skalēs pēc vienas. Pēc vienas no dienām ir jā, savādāk nekā bija nedēļa atpakaļ tiešām. Pēc pirmās dienas, kā lai saku, otrās nedēļas beigās tā nebija, bet otrās dienas ir savādāk, jā. Un līdz ar to nākušās dienas rītā arī, jā. Tas ir liecina par to, ka mēs vienkārši četriniekos esam krietni spēcīgāki nekā divniekos, vai par to, ka mēs nu, tā pamazām sākam ieskrieties? Nē, it kā jau bieži vien liekas, ka tas ir gandrīz kopā saistīts un viens un tas pats, bet īstenībā tā nav. Ja tur ir pilnīgs, teikt, viņi diezgan atšķirīgi tā disciplīna. Protams, ka tas pilots ir tas pats un bieži vien viens no tiem stūmējiem arī ir tas pats, bet pilnīgi visi pārējais ir pilnīgi savādāk. Gan tā tehnika, gan tas paši kamans, gan arī sliekš, ja tā kā... Nu, mums tās tradīcijas vai kā lai saka, tas līmenis ir negi bijis augstāks, liekas, tā kā tā četrniekā, un šobrīd mums ir krīze, jā, to divnieku, kā lai saka, tas. Bet es domāju, ka nav tā krīze tik liela tādā tehniskā ziņā, cik viņi ir pašos cilvēkos šobrīd, kas to izpild, to rezultātu. Nu, krīze, ne krīze, bet vietas ārpus pirmā desmitnieka, nu, tās nav mūsu vietas. Protams, tik un tā. Tā ir katastrofa, tam nav attaisnojuma, tas ir tā šobrīd. Tā situācija ir tā, kad viņi ir, jā. Nu, ir pamats, nu, vai iemesls labākam sniegumam jau šonadēļ Altenbergā? Ceru, ka jā, bet, nu, īsāk variants ir jā. Protams, ka es tā teikšu. Nē, nu, puiši jau paši arī, viņiem arī nekādu gandarību nesagādā atrasties nu, sev galīgi neparastās vietās. Nē, es pirmkārt jau par Oskaru Tibermanu domāju, nu, debitantam protams. Tā vieta varbūt arī nav slikta, turklāt viņš otrajā braucienā bija debitantam, jā, bet vienalga tās nav iemesls pašam mierinājumam, lai samierinātos, ka mūsu vieta, ka labi vieta 15 vai 16, nē, absolūti nē. Nu, labi, cerēsim, tad gaidīsim šīs nedēļas nogali un cerēsim, ka nākam pirmdien trenerim noskaņojums, nu, nebūs kaut vai sliktāks kā šodien. Jā, nu, cerēsim, jo šī smaga nedēļa sevišķi, jā, debitantiem atkal ir cits pārbaudījums, jā, jānobrauks uz lēju, sevišķi četrinieki, kas ir bīstamākā Eiropas trāsas, jā, tā kā, nu, tā ir, jā. Bet, nu, caur to visu jāaiziet, citādi braukt, labi braukt, nav iespējams iemācīties. Tā tas tērauts rūdās, tieši tā. Tieši labi, tā. Turpinam rūdīties. Paldies, lai izdodas. Jā, paldies. Vakara sporta stunda ar sporta žurnālistiem Anatoliju Kreipānu un Edgaru Barbam. Radio SVH ēterā ik pirmdienu 2019.
Būtiskākie Latvijas un pasaules sporta notikumi, aizkulises, prognozes un rezultāti vienu vietu. Sadarbībā ar LMT Viettelevīziju. Raidījumu Vakara sporta stunda finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem. Basketbolā puslaika pārtraukums mums plus viens. Lai nebūtu garlaicīgi mums otrā puslaika skatīties. Jā. Nu labi, tas tā pa jokam, bet ja nopietni, es domāju, ka pušiem savā starpā nopietni saruna ģeptavē, jo nu, ne jau Slovāki spēlē tik labi. Un, nu, tas nav iemesls, kāpēc ir tikai plus viens. Nu, jācer, ka viss nostāsies savās vietās un nebūs nervoza. Punkts punktā galotne, kā bija Serbijā. Par to mēs varējām priecāties, ka tāda bija galotne. Diemžēl nevaram priecēties par gala rezultātu. Par citiem notikumiem, protams, ka prieks par Elvi Merzlikenu, kurš plosās un pirmā zvaigzne, pirmā sausā spēle šajā sezonā, un Balcers un Bļugers. Un, nu, ik pa laikam visi. Elvis grib vārdus, grib iemest. Jā, neizdevās trāpīt viņam, diemžēl. Bet, ar sausā spēle viņam par maz. Viņam es jūtu, ka izdosies. Viņš jau intervijā teica, ka viņš to grib izdarīt. Viņam vajag visu trenerim reabilitēties par to toreiz, ka viņš aizināja neuzbruktais. Pēdējās sekundēs spēlē pret New York. Jā, tā nu tas ir, jā, protams arī tās, bet es gribētu atsākt vairāk pat par jaunajiem futbolistiem. Mūsu 17 Latvijas izlases atcerēsimies tur Covid-19 pārceltas bija spēles mums, un tagad izšķirošā spēle, mēs tiksim elites grupā kvalifikācijā uz Eiropas čempionātu vajadzēja Zviedriju vismaz punktu paņemt. No 0-2 mēs atspēlējāmies, to punktu paņēmām. Bet, nu, cik ir dzirdēt, cik ir tie, kas biežāk redzējuši un skatījušies, ka, nu, kārtējo reizi es neapgalvošu, ka tā ir šā vecuma tāda, nu, labākā vai viena no noteikti labākajām izlasēm visā vēsturē. Nu, to objektīvi nemaz nav iespējams tā noteikt un salīdzināt. Bet tas, ka aug laba jaunā maiņa, tas ir skaidrs. Protams, uz 17 izlases tā pat nav ne U19, ne U21, kas jau ir tuvu lielajai izlasēji, bet tomēr, nu, tie jaunie talentīgie puiši ir, nu, un ir tik daudz dažādu apstākļu, kas var ietekmēt izaugšanu vai neizaugšanu, aiziešanu vai neaiziešanu, nokļūšanu vai nenokļūšanu līdz lielajai izlasēji, līdz labiem klubiem, kaut vai līdz pamatsastāvam labākajos Latvijas klubos, ka mēs nemaz nesāksim pieminēt tos apstākļus, ir tādi mēs līdz 8 noteikti nepaspēsim to izdarīt. Jā, tā kā, nu, lai puišiem izdodas katrā ziņā Jurģa Pačinska vadītā komanda, tur arī puiši, kas ir ārzemēs, tādās labās akadēmijās, un cerēsim, ka jā, tur no uz izdošanos. Romas, piemēram. No Romas ir arī viens spēlētājs, man teica nedaudz pazīstams Pizā, un tur, starp citu, ir Kielini brālis darbojas tajā klubā. Kas ir Kielini, Itālijas izlases aizsardzībā, tas visiem zināms. Jā. Nu, jā, tā kā. Jā, nu... Kas mani varbūt šajā vēl kontekstā mazliet pārsteidz, ka ja Supernova ir tā kā lielākais bērnu futbolu vispār audzēkņu skaits ziņā klubs, tad Meta ir pārliecinoši otrs lielākais, bet nemaz nav tā, ka tikai šie divi veidot šo te izlases. No Supernovas tur man šķiet vispār viens vai divi spēlētāji sastāvā. Nu, tur ir daži, varbūt, kas tur ir bijuši tagad ārzemēs kaut kur, tu pieņemsim tas vārdsargs Azumējos, esot ļoti talentīgs vārdsargs, kurš Itālijā, Romā, jā, tur ar dažādu vecumu futbolistiem trenējas jau arī ar U20 un tā tālāk, un tas pats Lormans, ko es jau minēju, Pizā un vēl tur puiši, nu, viņiem vēl viss ceļš priekšā, un ļoti labi, ka viņi tik labi to ceļu ir sākuši. Tas viņiem visiem jābūt stimulam, tikai nevajag pacelties uzreiz mākoņos, stipri par agri to darīt. Jā, nu, Dobels Tenaks handbolistiem diemžēl neizdevās pirmo reizi vēsturē pārvarēt, kluba vēsturē pārvarēt EHF kausa izcīņas, Eiropas kausa izcīņas trešo kārtu. Nu, pieļauju, ja abas spēles būtu pēc principa pie mums un pie viņiem, tad paaug būtu uzvarams. Nav nekāda garantija, ka mēs uzvarētu. Sportā es varu kaut ko garantēt, ir pēdējā muļķība, ko var darīt. Bet
divu spēkos tādu gandrīz, nu var teikt, līdzvērtīgu komandu duels. Ir īpaši pirmā spēle Grietijā, kur mēs mīnus 3 zaudējam, un ja paši būtu nedaudz labāk nospēlējuši, varējām arī vinnēt. Nu, otrajā spēlē gāja grūtāk, bet nu, tik un tā. Tur nebija tā, ka viņi mūs ņēma, un tā ļoti pārliecinoši apspēlē. Kaut gan pauk kopumā, nu, ja jau abās spēlēs uzvarēja, tad liekam nedaudz spēcīgāks bija. Bet nu, tas ir, tā ir laba skola. Laba skola. Pirmkārt jau jaunajiem spēlētājiem, kas tur ir tajā komandā, un arī tiem, kas ir pieredzējuši, kas ir izlases spēlētāji. Tā, nu, par Pauli Jonas bija parādījušies ziņas, ka, nu, redz, viņam atkal viņš Huskvarnu brauks atkal cita komanda, un kas tur vēl būs. Nu, šodien sazvanījos ar Paulu, nolēmām, ka nav jau ko viņam stāstīt pagaidām vēl, tāpēc, ka nekas oficiāli vēl nav noticis. Un nu, visticamāk jau, ka tā varētu būt. Būšot pilnīgi jauns motocikls, pilnīgi jauns sagatavots, bet, nu, tas pats kā tēm jums jau vien tas ir. Nekas jau kardināli nemainās. Var mainīties tikai nosaukums, un tas arī viss. Nekas lai kur viņš braukt, tas jums ir, jums viņam bijis vienmēr viens. Jā, un tiklīdz oficiāli viss notiks, un tiklīdz būs skaidrība, kas vēl viņš būs, kas kur vēl būs, un vai viņš tur būs. Un tad mēs ar viņu arī sazināsimies. Viņš tieši no treniņa Beļģijā braucot piezvanīja un teica, ka nav nekā tāda jauna, ko stāstīt. Tā ka tikai tik viens, kas es arī jums atstāstīju. Nu, novēlēsim TTT meitenēm Ungārijā izdošanos pēc tāda smaga zaudējuma. Prāgas OSK nebūs viegli pret Atoma Romo komandu spēlēt, bet nu, tā ir viena no tām tiešajām pretiniecēm cīņā, nu kaut vai par Sešinieku. Jā, kaut vai par nesapņosim tikai par četrinieku. Atgādināsim, ka četrinieks tiek tālāk Eirolīgā jā. Un Eiropas kausā spēlē 5. un 6. Piektā, vietā. 6. Jā, tā kā Ungārijas klubs ir tiešais pretinieks cīņā par to, pēc tam. Prāga objektīvi top 3 komanda tajā grupā, bet protams, ka rezultāta starpība 50 punkti ir 50 punkti. Nu, tur pirmais puslaiks bija cik 17:51, man liekas, jā, nu... Patiesībā, ja tā drīkstētu, tad varētu beigt un ejam mājās un nekavējam laiku. Ātrāk jākaut ko citu darīt. Nu, tur tiešām, vai arī tad prieku pēc sākam no nulles vēlreiz uzspēlējam. Tā gadās. Tur neko nevar darīt. Jā, nu, starp citu, Rīgas Dinamo hokeja komandē būs jauns galvenais treneris. 71 gadu vecais Vladimirs Krikunovs, kurš plašai publikas sabiedrībai kā spēlētājs kādreiz kļuva zināms tieši Rīgas Dinamo sastāvā. No šīs komandas viņš ar PSRS to izlas kopā ar Mihailu Sirionaku. Viktor Tihonov vadībā viņš vēl nebija toreiz ne CSKA, ne lielai aizbraucos Kanādas, pašu pirmo Kanādas kausa izcīņu. Kad ļoti labs aizsargs bija, nu kā treneris arī zināms, Latvijas izlasē konsultants ir bijis un palīgs un tā, un galu galā viņš šeit pie mums bieži, man liekas, asaros viņam māja ir, nu, katrā ziņā Jūrmalā, un tā kā, nu, tāds skarps vīrs, Krikunova treniņi, ajajaj, nu, tas uz vasaru attiecas, uz pirms sezonas gatavošanos, bet, nu, viņš pats jau, nu, pat ir izteicies, ka, nu, jā, es zinu, apskatās, kas tur vispār notiek. Skaidrs, ka viņš... Kā novērotais, nu, es nedomāju, ka padziļināt sekoja Rīgas Dinamo procesu. Skaidrs, ka nekas labs nenotiek. Noslīdējuši uz pēdējo vietu esam savā konferencē, vēl nesen bijām play-off zonā. Jā, play-off zonā un turpat aiz, bet nu, tagad jau 10 punktu vai pat vairāk. Jā, nu, tā, ka, tā ir tāda no vakara ziņām, varbūt tāda vis aktuālākā ziņa, ka Vladimirs Krikunovs būs Rīgas Dinamo jaunais galvenais treneris, jā, nu, un vai nu Portugāla vai Itālija pilnīgi noteikti nebrauks uz pasaules kausa futbolā. Tā, nu, salozējās tie četrinieki, tie pusfināli Eiropā, tā ka vispirms gan, protams, gan vieniem, gan otriem ir jāuzvar pusfināli Itālija ar Ziemeļmaķedoniju spēlēm Portugāļa ar Turciju. Un tad, ja abas tiekas finālā, nu tad piedodiet, vai nu 16. vai 20. Gada Eiropas čempions uz Kataru nebrauks. Nu, ko mēs šonedēļ? Šonedēļ mēs jau minējām, tātad pašreiz varat skatīties basketbolu, TV6. Un, jā, tur atsācies otrais puslaiks šobrīd. Jā, un LTV7, ceturtdiena, sestdiena, svētdiena, gan biatlons, gan bobslejs un
Skeletons, sporta centrs kom šo sezonu rāda kamaniņu sportu, un tagad pēc tādu posmu sočos ir iemesls skatīties īpaši. Īpaši interesi ir skatīties tagad no sočiem atkal nedēļas nogalē pasaules kausa posmu, un, protams, arī okeāna otrā krastā, un atsācies futbols lielajās futbola līgās, un čempionu līga Eiropas kausa iet vaļā jau nākam nedēļu, un čempionu līga handbolā turpinās ar Daiņa Kišnapāna piedalīšanos. Es pat nemēģināšu uzskaitīt visu, ko var redzēt iespējamajos sporta kanālos un ne tikai sporta kanālos, izmantojot vietu televīziju. LMT vietu televīziju, jā, un es, piemēram, arī šokar izmantošu LMT vietu televīziju, aizbraukšu mājās un skatīšos otro puslaiku no sākuma. Gluži manas domā... Attīšās, skatīšos no sākuma. Es domāju, es gribēju VIP apskatīties, man ļoti patīk tā spēlē. Tu to ierakstā noskatīsi, es ar pēc tam, jā. Nu jā, jo pareizi. Jo basketbola rezultāti jau grūtāk ir neuzzināt nekā VIP rezultāti. Jā. Tas nebūtu tik svarīgi priekš jā, skatīšanās. Piekrītu, pie tā arī paliekam. Un nākam pirmdien tiksimies atkal. Anatolijs Kreipāns, Edgars Barbaks bija kopā ar jums uz tikšanos pēc nedēļas. Viss laba, tā!